Lai izveidotu vienotu tiesnešu, tiesu darbinieku, prokuroru, prokuroru palīgu, arī specializēto izmeklētāju kvalifikācijas pilnveides mācību centru, šodien oficiāli atklās projektu Tieslietu akadēmija. Pasākumā arī plānota diskusija par sabiedrības uzticēšanos tiesu varai. Par Tieslietu akadēmijas uzdevumiem un gaidāmo praktisko pienesumu jau tūlīt mēs jautāsim augstākās tiesas priekšsēdētājiem Aigaram Strupišam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, kādi jūsu skatījumā būs tie galvenie uzdevumi vai svarīgākie mērķi šai minētajai Tieslietu akadēmijai? Jā, tur ir jāsaprot pašreizējā sistēma, lai saprastu, kas mainīsies. Šobrīd par tiesnešiem kļūst cilvēki ar vispārējo juridisko izglītību, un tad, kad jau sāk strādāt par tiesnešiem, tad piemācās klāt tās prasmes, kas nepieciešams tiesnešiem, un tā mācīšanās šobrīd viņa nav sistēmiska, nav tāda detalizēta un izvērsta. Ir plāni, tad, kad mēs uzsākām šo ideju Tieslietu padomē pāris gadus atpakaļ, ir plāni, ka tiesnešus sagatavos jau iepriekš. Īpaša ilgstoša sagatavošana tiesnešiem, kā tas ir daudzās pasaules valstīs. Citur tiesneši sagatavo, piemēram, no pusgada līdz pat diviem gadiem. Tas nozīmē, ka, kā jūs teicāt, šāda piemācīšanās jau darba laikā klāt aizstāt ar sistemātisku un detalizētu sagatavošanu kvalifikācijas ziņā iepriekš, varētu kaut kādā mērā būt saistāma tieši ar tiesnešu darba kvalitātes uzlabojumiem? Viennozīmīgi, jo tas nodrošinās augsti kvalificētus tiesnešus, kas padarīs tiesu darbu efektīvāku un līdz ar to arī lētāku. Sakiet, lūdzu, vai no jūsu teiktā mēs varam secināt, ka, diemžēl, runājot par tiesnešu kvalifikācijas kvalitāti, tā situācija varbūt tāda, kas klibo? Ir dažādi, bet visu var uzlabot. Jā, protams, vēl jautājums ļoti būtisks, kad cilvēki, kur ir saistīti ar kaut kādām tiesu lietām un tamlīdzīgi, kad viņi sajūtīs to efektu un tiešām ieguvumus? Tas ir pakāpenisks process, bet jārēķinās ar to, ka tuvāko 5 gadu laikā apmēram 30% tiesnešu mainīsies, dabiskās novecošanas ceļā, paaudžu maiņas ceļā. Jo liela daļa tiesnešu šobrīd ir tie, kas strādā no 90. Gadiem 2000. Sākuma un ir pienāks viņiem pensijas vecums. Un tad gan ir jābūt tādiem, kas viņus aizstāj pietiekamā daudzumā, un tiem ir jābūt pietiekami kvalificētiem. Un tas, ko mēs vērojam šobrīd, ir, ka pietrūkst, ir grūti atlasīt tiesnešus, jo maz piesakās. Un ir cerība, ka šāda apmācība mēs varētu iedrošināt kandidātus pieteikties vairāk, jo tad viņi jutīsies drošāk piedaloties konkursā. Mēs noteikti vēlamies vaicāt arī par kopējo juridiskās izglītības, droši, ka to vispār var attiecināt uz plašāku izglītības kvalitāti Latvijā, jo fakts, ka ziemas sesijā šo vienoto juristu eksāmenu nokārtojusi aptuveni ceturtā daļa tikai pretendentu, liecina par to, ka acīmredzot arī vēl pirms paaugstinātas kvalifikācijas iegūšanas, tā teikt, pamatkvalifikācijas saņemšanā ir zināmas problēmas. Kā jūs pašlaik raksturojat to izglītības līmeni un tā problēmas Latvijā, kur būtu saknē dziļāk jāmeklē, iespējams, kaut kādu šķēršļu? Tā ir problēma, un to mēs jūtam ne tikai tiesnešu atlasē, bet par tiesas darbinieku atlasēs, kad ir grūti atrast arī tiesu darbiniekus pietiekamā kvalitātē, lai strādātu tiesās, jo tiesas tiesām jānāk pašiem labākajiem, gan tiesnešiem, gan tiesnešu palīgiem un padomniekiem arī. Bet tas ir komplicēts jautājums, un aprīļa beigās būs Latvijas universitātē diskusija konferences ietvaros par šo jautājumu, un tur mēs analizēsim dziļāk tos iemeslus. Jā, par to es arī gribēju jums mazliet plašāk jautāt, jo šī nebūtu nav pirmā reize, kad mēs par šo problēmu runājam. Mēs esam runājuši arī iepriekš un jau vairākus gadus iepriekš. Un gribēju saprast, vai jums ir izdevies tiešām tā dziļāk pārunāt šo problēmu jau ar augstskolu pārstāvjiem, vai viņi ir devuši varbūt kādus idejas vai solījumus, kā situācija varētu uzlabot? Vai tad tagad, kā jūs teicāt, tā konference būs tā pirmā lielā saruna? Es esmu runājis atsevišķi ar Latvijas universitātes juridiskās fakultātes dekāni Kristīnu Stradu Rozenbergu un
tā diskusija konferencē ir tieši sekas šai mūsu sarunai. Mēs vienojamies par šādu sarunas nepieciešamību, un tad tālāk skatīsimies. Tā būs pirmā tāda liela mēroga saruna. Nu, un visbeidzot arī par uzticēšanos tiesu varai, kas neapšaubām arī saistīta gan ar tiesnešu darba kvalitāti, arī ar tiesu izskatīšanas, lietu izskatīšanas termiņiem. Kā arī šīs dienas pasākumā gaidāmās diskusijas kontekstā, kā jūs nosaukt varbūt tos galvenos pieturpunktus, kas var palīdzēt veicināt Latvijas sabiedrības uzticēšanos tiesu varai kopumā? Arī komplicēts jautājums, jo tas ir atkarīgs no vairākiem faktoriem. Protams, pašu tiesu darbs pirmajā vietā, ja tiesu darba efektivitāte, tiesnešu attieksme pret cilvēkiem, pret lietas dalībniekiem pusēm. No otras puses arī tomēr sabiedrība pati ir atbildīga par to, cik stipras ir tiesas, jo ir jāsaprot demokrātijas pamati, ir jāsaprot tiesu vieta valstī, un arī, teikšu, par žurnālistiem arī ir sava loma šajā visā mehānismā, jo žurnālistiem arī jāsniedz objektīva informācija par tiesām. Un tad, kad tas viss strādā, tad arī tiesām sabiedrība uzticās. Kā jūs minējāt, tiešām komplekss jautājums. Tieslietu akadēmija šodien to atklās, no ko mēs arī, protams, ceram, ka šīs te nodomi un idejas arī pārtaps tiešām labos rezultātos, kas cels tiesnešu un visu tiesu sistēmas darbinieku kvalifikāciju. Paldies par sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Paldies. Tik tēl augstākās tiesas priekšsādātājs Aigars Strupišs par Tieslietu akadēmijas projektu un arī par uzticēšanos tiesu varai un dažādiem ar izglītības kvalitātes uzlabošanu saistību.